mēs dedzinām pagājušā gada vainadziņu, jeb... Jūs gatavi? Jā. Visa labā Jāņa zālē līgo, līgo, koplūts Jāņu vakarā ilīgo. Esam līgo svētkiem sagatavojušies kārtīgi. Re, kur sataisīju spaini ar šašlikiem. Alus arī mums ir, re, kur Maksīts atveda no Vācijas sienas, tu joprojām te ir... Vīram darbā sacienāts, viss te mums ir, ūdeņi arī ir mazajiem necērājiem. Jā, viss notiksies. Un lūk arī manis pašas brūvējums, re, kur salēju tikko pudelēs, kā jau jūs redzējāt vai redzēsiet iepriekšējā video vai nākamajā. Re, kur viņš tagad gatavojās vakarā. Saulītē viņš sildās tagad, lai vakarā varētu dzert. Lūk, esmu arī sataisījusi gurķīšus, skābēti gurķīši, un vīrs tagad taisa masālītos. Lūk, viņš taisa pēc savas receptes. Gurķīšus, re, kur ir pilns spainis. Varēs noēsties. Re, kur visas izeivielas. Gandrīz pašas audzāts bijām pie babas. Babu mums iedeva arī kalā dillītes. Nu, lūk, re, kur tagad mēs esam pievākuši. Re, kur istabiņa kāda smuka. Galds, saklāts, logi, notīrīti. Nomazgāti logi. Gatavojamies līgo, ne Jāņu sagaidīšanai, re, kur... Re, kur jau tiek palēnām klāts arī gardais mielastu galds. Nu, re, kur tagad arī tiek izdekorēta māja ar bērzu mējiņām, ar bērzu zariņiem. Ar mūsu pašu bērzu, kurš aug pie mūsu mājām. Te vēl palika zariņš, to tas nav vajadzīgs. Ozoli arī. Ņam. Re, kur vīrs sašmorēja arī gaļiņu. Vīrs kulinārs šodien. Re, kur arī kartupelīši visu laikni pie galda svētku pusdieniņas. Re, kur vēl viss vēl top salātiņu un viss pārējais. Palēnām jau tiek klāt svētku galds, lūdzu, tikko mēs pamīlojāmies ar... Nu, ne jau tikko, pusdienīgs mēs paēdām nesen un rekur. Re, kā cambiks parāda ģīmīti. Kas tev notikās vakar? Kas tev notikās, pasaki? Elks man sasita uz zemi. Butā, nevajag tāpēc tā spēlēties. Nu, lūk, rekur. Rekur aliņu degustāciju. Mēs šodien dzeram šādu te veida alu. Es jau esmu šito garšojis. Šitas ir garšīgs, šitas ir divi. Tā kā limanādi iedevā arī alīti mutīti pagaršot. Man visvairāk interesē, lūk, mans brūvējums, rekur. Šitas te ir... Mans brūvējums, kuru es labprāt nogaršotu un paskatītos, kāds viņš ir. Tā nu lūk, viss. Tas mirklis ir klāt, ka mēs taisām vaļā, jā, mūsu brūvējumu un liesim degustācijai. Man jau sanāca nodegustēt, bet tagad jau viņš ir jau, nu, taisām vaļā. Es jau domāju, ka ies pa gaisu. Paldies. Nē, tas nav tev. Man tā kīra asaps. Piecīgi līgo līgo. Lūk, arī sākās Jāņu guns iekuršana.
jeb līgo uguns. Gan, gan. Un ambiks. Kāpēc? Mēs. Lūk, mēs dedzinām pagājušā gada vainadziņu, jeb nepaspēja sākumu nofilmēt. Tāda tradīcija, re, kur viņš vienkārši jau ir sabiris. Palikuši tikai zariņi, sažumuši, sakautuši, re, kāds. Un re, kur krusmātītē jau galvā ir jauns vainadziņš. Vienīgā, kura uzspina šovakār sev vainadziņu. Jā. Super. Ambiks lēkā! Māma te vēdos gimnāt. Reku ciemiņš atnāca mums. Kaija. Mūk, mūk, mūk. Aizlidoja. Mūsēd nos knišļi, un tāpēc mēs tūlīt taisīsim knišļu atbaidīšanas uz parikti no šāda te maziņa bluķīša. Un šeit... Šeit lūdzu mums tag vēl viens uguns, kur šodien mums ir divi uguns, kuri vienlaikus viens līgām pa godu un viens būs jāņiem pa godu. Re, kāda pīļu saime arī jau paaugusies ir. Uķi, ķuķi, uķi, ķuķi. Lielas pīles jau. Bija tādi maziņi sākumā. Re, ka no viena uzradās pēkšņi trīs. Nu, nē, viņi nav saīsināti, vienkārši vīrs tur. Vienam arī bija zanāčka, ne tikai mani zanāčkas. Un mēs taisām saucamo dūmu sveši pret knišļiem un odiem. Jo viņiem nepatīk dūmi. Un tagad galvenais izdarīt tā, lai tas... Mazais bluķīt sāktu dūmot, degt viņam nevajag, viņam vajag vienkārši dūmot. Ielikt kaut kādu mazu ogles gabaliņu. Pa vidu. Da. Ir tam virka. Все. Viņš strādās. А нет, как? Я, по-другому я, никак. Я, сейчас пойдет работать. Она у тебя лайта цена не делает. Фитнес, фитнес. Ну так пойдет работать. Не, я на. Макейс пипе. Рекур, есть адакшчит, он тулит. Аплес он. Вова, обед. Бойскаут. Renci. Re, kāda brīnuma svecīte. Jā, meitiņ. Prātīgi tikai. Jā. O, re, kur dūmi sākās. Nu, redz, un ceru, ka tagad nekodīs tie mazie knislīši. Re, kur makēs pa savam visu. Makē tože? Jādā, jā. Ko es gau? Jā, kāpēc, tas vēl ir principā neatkoļa. Мороздоем. Невайк, вам не надо. Масница. Ну не надо. Не надо ничего лить. Я все будет хорошо. Винч пац. Винч слабый. Винч пац. Не надо. Чуть-чуть ветер и будет нормально. Ветра-то нет. Пукни там. Я буду дуть. Пукни. Как всегда ты делал, умеешь. Как ты умеешь. Nē, nu būs. Un krasatā.
Un atnāca ugunze. Вот начало. Ну там тоже же бензин. Это бензин? Redzami, kāda liela šveicīte. Un re, kur arī? Ну вот разве так работает, а? Ребят, это лига. Можно просто, просто немножко подуть, чуть-чуть, 5-7 секунд. Re, kur kamēr, kamēr puiši nodarbojas. Ar... Saule noriet. Ā, jau ir jau pagaidi? Vo, nu, vo, tagad tieši, re, kur ir 22, 21. Un ir saule riet sācies. Un paskarieties, kas te notiek. Kāds skaistums. Jā. Pa smuko, viss pa smuko. Ali, tu paiesi no smuko. Какая магия? И у меня сейчас все, и все, магия вся пройдет. Rekur arī svecītes tel, nakts peldē, saulriets. Ceru, ka arī sagaidīs saulēktu. Nu, lūk, un šādi izskatās tā dūmu svece. Uguns nav, bet ir dūmi, un dūmi atbaida kukainīšus. Mēs esam uztaisījuši tādas trīs. Rekur mēs te dusējam. Re, kāda skaista līgotāja, jā? Nu, neaiztiec, meitiņ. Ambikam bija trauma, jā? Daudz. Bet pāries, vai ne? Nu, jā. Šašliku laiks ir pienācis. Jā, nevaru, nevaru ar vienu roku. Lūk, arī mielasts, galvenais šašliks arī to taps palēnām. Lūk, jau pasmuko, kad jau tumsiņa jau tumsiņa ir. Arī kur gaļiņa arī top. Ņam, ņam, paštaisītāji šoreiz. Tā. Nu, što. Čo tam? Un ir ģorgē tak, tā. Boļa, jobaļo. Gaļa gatava arī ir. Žaron. Tā, nenādā, tā normāli. Un jau ir iestājusies beidzot arī tumsā. Re, kāds mums liels uguns, kurs arī deg. Ā, ir zipene. Nu, lūk, jau vakars, jau vakars, jau nakts, jau rekur parādīšu. Rekur 0045. Un rekur viss ir tumšs, bet mēs tāpatās vēl svinamies. Galds vēl ir uzklāts, vēl alus puto gandrīz. Krustmātīte ciesa ir apēsta un arī šašliks jau. Bet ir vēl vesels bainis. Rekur pats labākais svecītes. Kāda romantika, rekur.
Tik skaisti jāuztaisa bildī, pēc mirkla būšu atpakaļ. Sagaidīs tās sveces rītā, vai ne? Nu, tu redzēs. Re, kur viss. Kurās viss. Mēs paliekam ar vienu mazāk, tāpēc, ka bērniem ir aizgājuši augšā. Pie miera. Pus trīs naktī Maksīti neguļ. Maksīti skaipo, klausās mūziku, jā. Jo projām mēs... Nu jau sinam jau Jāņus, klausamies mūziku, un ne tikai mēs, arī kaimiņi un visi pārējie, bērni jau guļ, bet mēs joprojām tusējam. Pusēm un tām aliņām.